Latvijas samariešu apvienībā, kas vientuļniekus aprūpē ikdienā, vislabāk zina, ko viņiem dāvināt Ziemassvētkos. Un tās ir visvienkāršākās lietas un produkti, ko lieto ikdienā. Klients ir aizkustināts līdz asarām, jo tādēļ, ka kaut vai viena kundze, kam bija aprikozītes, kaut vai, jā, un viņa saka, bet es sapņoju, bet es nevarēju atļauties līdz šim. Seniori tie, kas ir mājās, jo viņiem nereti, ir pilns galds ar zālēm, un tas ir primāri, kas viņam ir vajadzīgs. Un viņš nevar varbūt daudz ko atļauties. Un tad tas ir šis prieks. Šoreiz palīgs dāvanu izvadāšanā ir bankas Citadela darbinieki. No šī gada decembra viņu darba vietā ieviesta jauna iniciatīva. Trīs dienas gadā tās darbinieki velta sabiedrībai, strādājot brīvprātīgo darbu. Visas šīs trīs darba dienas tiek apmaksātas. Šodien kopā izvadāti 60 dāvanu maisi, no Bolderājas līdz Imantai. Sajūta ir ļoti laba, jo vienmēr, kad tu kaut ko dari, tad tā atdeve ir tā pašsajūta, ka jā, ka es tiešām izdaru kaut ko labu un iepriecinu kādu. Man liekas, tas arī šajā svētku laikā visvairāk arī mums visiem vajadzīgs ir. Mums ir diezgan attīstīta tā ziedošanas kultūra, mēs arī zinām ne tikai Ziemassvētkos, bet vispār, ka mēs esam nu, kā Latvijā finansiāli, mēs esam lieli ziedotāji, bet savukārt tas izaicinājums bija atrast to kad laiku, kad vai es esmu gatava to vienu, divas, trīs dienas kaut kam atlucināt, nu, kas varbūt nav man privātais tāds notikums, bet darīt priekš kāda cita, nu, tā kā cita labā. Tas, jo dažkārt pārskaitīt to naudiņu ir vieglāk. Elīnai un Gintai vēl jāiznes pēdējā paka. Tās saņēmēja Gaļina Mihaļenko mīt sociālajā mājā un tiešām no sirds priecājas gan par paku, gan apciemojumu. Sieviete dzimusi Novočerkaskā, Krievijā. Tur arī gājusi skolā. Jau kopš bērnības ir ratiņkrēslā un redzes invalīde. Es esmu pateicīga par to, ka es zinu samariešu karagu firmu, ja? Jo tur strādā cilvēki, kuri var pieņemt svešas sāpes tā kā savēju. Un tāda maza kastīte priekš lielajiem svētkiem, nu tās ir ļoti, ļoti liela, ka priecīga. Es esmu hiperaktīvais invalīds, jā, un man patīk koncerti, man patīk karaokies braukāju ļoti, jā. Jā, es mācos akadēmijā. Gaļinai ļoti patīk latviešu dziesmas. Vecas līkten dīnes mūsu mūžu maļ, galvis kriem kas tīna, nenāk atpakaļ. Par likteni viņa nesūdzas, aktīvi studē klātienē. Būs eglīte? Būs noteikti, jā. Svētkos sieviete nebūs viena, brauks pie vecākiem un satiks māsu. Un Gaļinas prieks ir tik lipīgs, ka atvadoties Elīna un Ginta arī smaida. Aiki Incijāns Goldbergs, Latvijas televīzija.